Šoreiz paklausies pasakiņu par kakla rotu un rasas pērlītēm. Princese brauc uz pili nogurusi un miegaina. Zirga lēnām vilka karieti pasmilšaino pie jūras ceļu. Pēkšņi riteņi iestiga smiltīs un karieti apstājās. Princese pamodās, nožāvājās un paskatījās pa logu. Kas noticis? Kādēļ mēs nebraucam? Viņa dusmīgi iesaucās. Tajā mirklī rugainē rasas pērlītes, kas bija savērts tīmekļa pavidienos, iezaigojās visās varavīksnes krāsās. Lēcošā saule aizdedzināja tajā sarkanas, zaļas, zilas un zelta uguntiņas. Kur šeit gadījušies tik skaisti dārgakmeņi? Es gribu tos, atnesiet man, iesaucās princese. Tie taču ir rasas pilieni, viņai paskaidroja. Tos nevar atnest, tie nokritīs. Ko tas nozīmē? Nevar. Es gribu. Atgriezusies pilī, viņa pieprasīja kaklarotu no rasas pērlītēm. Princeses vēlēšanās visiem bija pavēle. Viņa tēvs lika atsaukt vislabākos zeltkaļus. Lai viņa pasteidzas, un tumniec pavēlēja. Lai tā būtu gatava līdz manai dzimšanas dienai. Izgraznošos ar tādu kaklarotu, kādas nav nevienai. Zeltkaļi nelika ilgi gaidīt. Dienu pirms princeses dzimšanas dienas viņa ieradās pilī. Pirmais atvēra savu šķirstiņu. Uz melna samta vizmoja rožēni zaļi dārgakmeņi. Droši vien visā pasaulē nav skaistāku opālu, zeltkalis lielīja savu kaklarotu. Tie ir opāli. Tev vajadzēja atnest kaklarotu no rasas pērlītēm. Negribu, vari iet. Otrs zeltkalis parādīja kaklarotu no lielām rožēnām pērlēm. Princese uzmeta lūpu, kaut gan rotas lieta viņai ļoti patika. Tā nekas, bet vai tās ir rasas pērlītes? Redzēja tās toreiz tikai no tālienes. Tās ir visskaistākās un visdārgākās pērles, kādas vien izvejotas dienvidjūrās, zeltkalis paskaidroja. Izvejotas no jūras? Tātad tās nav rasas pērlītes. Trešais zeltkalis sacīja. Lūk manu roku darbs. Trešo reizi atskanēja sajūsmas saucieni, kad klātesošie ieraudzīja platīnā iedarnātus dimantus, kas vizuļoja visās varavīksnes krāsās. Princesi abūra kaklarotas skaistums, bet viņa nedomāja atteikties no savas iegribas. Vai arī šī nav īstā? Zeltkalis iecietīgi pasmaidīja. Tu droši vien joko, princesīt. Tie taču ir visi īstākie dimanti. Mēs visi trīs sapratām, ka tu vēlies kaklarotu, kas tev atgādinātu zālē mirdzošu rasu. Katrs bērns taču zina, ka rasas pilieni katru rītu zūd. Tos izdzer saules stari. Princese kļūd dusmīga. Jūs visi zobojaties par mani. Gribat mani piemānīt. Un viņa aizskrēja aizcērtot durvis. Un tumnietis tēvs iegrim pārdomās. Ko lai dara? Kā lai meitu pārliecina? Viņš lika pasaukt veco prātnieku, savu kādreizējo skolotāju, kurš dzīvoja mazā torņa istabelē. Vai bēdājies par meitu? Ko princese es to gribu atkal vēlas? Vecais prātnieks vaicāja. Palīdzi. Meita pieprasījusi kaklarotu no rasas pilieniem. Zeltkaļi atveda krāšņas jo krāšņas rotas lietas, bet viņi lūk grib rasas pērlītes. Pasaka, lai meitene atnāk pie manis. Sen neesi pie manis bijusi, princese. Ko vēlies? Vai atsāksim mācības? Skolotais vaicāja, kad untumniece ieradās viņa istabiņā. Saka, ka tu protot darināt kaklarotas no rasas pērlītēm. To spēj tikai zirneklis, nakts vēsums un saule. Negrib klausīties tavās pamācībās, princese saduga. Žēl, varbūt tad tu atteiktos no šīs kaklarotas. Nē, es gribu to dabūt, tulīt. Labi, bet apsoli, ka izpildīs trīs manas prasības. Vispirms iesim pēc šīs kaklarotas rīt no rīta, līdz ko svīdīs gaisma. Ko? Tik agri? Neiespējami, es neizgulēšos. Vēlēšanās iegūt rotas lietu uzvarēja princeses slinkumu. Labi, otrkārt, es pats uzlikšu tev kaklarotu, un tu nedrīkst to noņemt pirms balles. To es apsolu, un trešā prasība. Tev turpmāk jāuzvedas tā, lai neviens tev vairs nesaukt par princesi, es to gribu. Gaismai austot, princese jau bija pils pagalmā. Viņa devās ceļā.
Drīz vien viņi pagriezās no ceļa uz kāpām. Princese brida par asoto zāli. Man ir vēsi, kurpes sabristas viņš žēlojās. Kādēļ tu brīnies? Mēs taču ejam par asotu zāli, vecītis sacīja. Mana kaklarota būs no rasas, bet tu saki, ka mēs pa to ejam. Paskaties uz lapām un stublājiem. Tur tu redzēsi savus iecerētās dārglietas. Saules stariem pieskaroties zāles stiebriem, starp kuriem stiepās aprasotie tīmekļi, bezkrāsainie pilieni iezaigojās visās varavīksnes krāsās. Tie bija nesalīdzināmi skaistāk par dimantiem, kurus bija darnājuši zeltkaļi. Mana kaklarota, princese iesaucās. Skolotais uzmanīgi noņēma no stiebriem vismalkāko, visvairāk rasoto tīmekli. Nākošajā mirklī princese sajūta kaut ko lipīgu un ledainu vēsu pieskaramies kaklam. Zaigojošo pērlīšu vietā meitene ieraudzīja spogulī pelēkus smalkus pavadienus un netīras slapjas svītras. Ko tu esi izdarījis? Kas tā par burvestību? Nekāda. Uz tava kakla atrodas tava iekārotā kaklarota. Rasa sasila un notecēja. Palik tikai lipīgie tīmekļi. Tāda nevaru pilī rādīties. Es gribu. Princese, es gribu. Atkal kaut ko vēlas. Vai esi piemirsusi mūsu trešo norunu? Nē, negribu. Liec man mierā. Un princese skrēja uz pili. Pie pils vārtiem viņa apstājās, lai zem šalles paslēptu tīmekļa pēdas. Kas noticis? Kur skaistā kaklarota? Kalponis jautāja. Princese neatbildēja. Viņa ieslīdēja savās istabās. Tajā dienā pilī valdīja neparasts klusums. Nedzirdēja ne princeses kliedzienus, ne untumainās pavēles. Pievakarē, kad meitene pasauca savus kalpones, viņas brīnījās ieraugot princesi ar slapju dvieli beržam sasarkušo kaklu. Bet vēl vairāk viņas pārsteidza pirmo reizi dzirdētais lūdzu. Lūdzu, atnesiet man zilganu rožēno kleitu, to, kas līdzīga debesīm rītausmā. Un lūdzu, izņemiet no šķirstiņa manas māmiņas rožēnās krelles. Kad pirms došanās uz balli princese palūkojās spūglī, viena no meitenēm iesaucās. Mūsu princese izskatās kā rītausma. Tā māmiņa man vienmēr sauca. Tagad visi to bija aizmirsuši. Stāst, ka pēc tam viņu daudz tā saukuši, jo viņa patiesi kļūs jauka un piemīlīga meitene. Tāda lūk bija pasaciņa par princesi un rasas pērlīšu kaklarotu. Nu tā ir galā, un es tev novēlu labu nakti.